Un esiet sveicināti, cienījamie dāmas un kungi, zēni un meitenes. Nu ko, beidzot tā diena ir pienākusi, un manās rokās ir nonācis jaunums no Samsung. Jaunums no Samsung Note sērijas telefoniem, un tas ir neviens cits kā Samsung Galaxy Note 8, par kuru man liels paldies jāsaka kompānijai Samsung, kura man atsūtīja šo modelīti uz iztestēšanu, un šajā videoklipā es arī padalīšos ar saviem pirmajiem iespaidiem, pastāstīšu par pašu telefonu svarīgākās lietas, kas varbūt arī jums liksies interesantas, un kas to lai zina, varbūt arī jūs pēc šī videoklipa izdomāsiet, kad jā, varbūt tiešām šis ir tas jūsu telefons, kur jūs gribēsiet iegādāties savā īpašumā. Bet pirms mēs sākam, es domāju, noskatīsimies šo mazo video rullīti par šo burvīgo telefonu. Aiziet! Nu ko, šāds bija šis mazais video rullītis, un es domāju, ka ķersimies klāt, un man arī blakus ir paņemts mans Samsung Galaxy S8 Plus, kuru varbūt es šodien mazlietiņu salīdzināšu ar šo Note 8, tīri vizuāli un tīri praktiski, kā viņi atšķirās un kas viņiem abiem ir līdzīgs. Tāpēc es domāju, mēs varētu sākt un vērsim vaļā šo kastīti, apskatīsimies, kāds izskatās pats telefons, kas ir vēl nā komplektācijā un viss pārējais. Bet pirms mēs sākam, es gribētu jums parādīt kastītes aizmuguri. Un lūk, kur jūs varat īri apskatīties kastītes aizmuguri, nopauzēt videoklipu un apskatīties sīkāku specifikāciju par šo telefonu. Nu ko, es domāju, ķersimies klāt un vērsim vaļā šo kastīti, apskatīsimies, kāds izskatās pats telefons. Principā, kārbiņa ir palikusi tieši tāda pati, kāda arī bija S8, kad es taisīju, dizains vispārībā nav izmainījies, nu ko, varam vaļā un skatamies. Un voilà, lūk, kur viņš ir, Note 8, cienījamie dāmas un kungi, zēni un meitenes, tā nu viņš izskatās. Es pats jau viņu esmu mazliet viņu palietojis, un ir kaut kāds pirmais iespaids ir man izveidojies. Principā izņemam ārā no šejienes, un lūk, kur arī viņš ir jūsu acu priekšā. Skatītāji, varu mazliet viņu salīdzināt ar S8 Plus. Izmēros maz drusciņ atšķirības, ir pa pāris milimetriem varbūt Note 8 tīri garāks, platuma ziņā gandrīz vienādi, arī par pāris milimetriem Note ir mazlietiņ platāks, un teikšu jums tā, sajūtas, ka tu turi telefonu rokās, ir plus mīnus gandrīz tādas pašas, kā turot S8 Plus. Principā S8 Plus var pateikt to, ka viņš ir mazlietiņ ovālāks. Note 8 ir mazlietiņ tāds kantaināks, un gar pašu maliņu ir mazlietiņ tādas asas malas, kuras varbūt ļauj tā kā nedaudz stingrāk paturēt rokā šo telefonu. Turot rokās ir tāda drošības sajūta lielāka nekā turot rokās S8 Plus tieši dēļ šīm ovālajām maliņām, bet patīkamāk sajūta varbūt ir tiešām turot rokās S8 Plus. Principā dizains man ļoti patīk, un protams, kā gan bez S Pen skatītāji, kas nāk komplektā, tie, kas zina Note sērijas telefonus, tie jau uzreiz pateiks, ka viennozīmīgi Note sērija ļoti daudz cilvēkus ir iedvesmojusi un motivē šo telefonu iegādāties tikai un vienīgi dēļ šī S Pen. Un principā izmantot šo zīmuli kā piezīmu veikšanu, piemēram, jūs atrodaties darbā, un jūs gribat uztaisīt dienas plānu, jūs uzrakstat visu dienas plānu, uzlieciet uz Always On Display, un principā, kā darbiņš ir izdarīts, paņem to un izsvītrot no saraksta. Un runājot par pašu telefona izskatu, ekrāna kreisajā pusē ir izvietojušās pogas, kas ir skaļāk, klusāk, un arī tā pati poga, kas ir uz S8 un S8 Plus, kas ir Bixby's. Kas, manuprāt, joprojām ir, nezinu vai jums skatītāji, bet man personiski ir vismazāk izmantotākā funkcija šajā telefonā, bet Samsungs izlēma, kad viņi ir atstāšo funkciju arī Note
8 telefonam, bet, nu, principā, es labprāt šo pogu aizstātu ar kādu no citām funkcijām, teiksim, varbūt kameras atvēršana, bet tas jau, principā, jāskatās pēc jūsu pašu ieskatiem. Otrā pusītē telefonā atrodas ieslēgšanas, izslēgšanas poga, kas, principā, ir tas pats, kas arī visos pārējos modelīšos, un, protams, arī ekrānā iebūvētais home buttons, un telefona apakšā mums ir izvietojušies headphone jacks, Type-C ports, audio speakers, un, kā jau es iepriekš teicu, šis S Pen zīmulītis. Un runājot par pašu galveno šī telefona jaunumu, tas ir viennozīmīgi duālās kameras. Aizmugurē mums ir izvietojušās divas 12 megapikseļu kameras ar optisko stabilizatoru. Tas nozīmē, ka jūs tagad kustībā varat fotografēt lieliski satriecošas fotogrāfijas, un ir arī pieejams divkāršais zooms, kas ļauj jums fotogrāfiju piezūmēt divas reizes, un viennozīmīgi jūs nezaudēsiet nevienu pikseli, kvalitāte būs izcila pat divas reizes piezumojot, tas ir tikai vienīgi pateicoties otrajai kamerai. Un, protams, arī ir jaunums, kas ir portreta fotogrāfijas, kad jūs varat fotografēt bildi, un apkārtējo fonu jūs varat aizmiglot ciet, un tieši, lai fotogrāfija koncentrējās tieši uz galveno. Un runājot par aizmugurē esošo pirkstu nospiedumu skaneru, ar ko jūs varat atbloķēt telefonu, Samsungs ir atstājis viņu turpatās arī, kur arī es 8 plus un es 8, turpat blakus kamerai, tikai šajā gadījumā ir starp viņiem izvietojusies zipspuldze, bet viennozīmīgi manuprāt, kas man liekas ir diezgan liels mīnus šajā situācijā, jo ļoti daudz lietotāji saka, ka tas nav parocīgi un lokācija varēja būt kaut kur pa vidu tieši šim sensoram, jo visu laiku, kā tu centies atbloķēt, tu vai uzspied virsū uz kameras un tādā situācijā kamera vienkārši aizmiglojās un tev nākās viņu visu laiku tīrīt. To es varētu uzsvērt pie tādiem kā mīnusiem. Un vēl runājot par telefonu, telefona augšā ir izvietojies SIM karšu un atmiņas karšu slots, kur jūs varat ielikt SIM karti un atmiņas karti, un atmiņas karti varat ielikt līdz pat 256 GB. Un paturpinot mazliet par kamerām, ekrāna priekšā ir izvietojusies frontālā kamera, kura ir 8 megapikseļi, kura ir autofokus, kura principā ir identiski, kas ir S8 plus un S8, tāpēc viennozīmīgi kvalitatīvas bildes, kvalitatīvi selfie, un arī paturpinot pāraizmugurējām kamerām lieliskas fotogrāfijas. Lieliski fotografē tumsā skatītāji, jūs varat atrasties kaut kādā tumšā telpā vai arī kaut kādā tumšā alā, un fotogrāfijas jums izveidosies tiešām kvalitatīvas, kurai ir tas gaismas pastiprinājums, un bilžu kvalitāte būs satriecoša vārdu vistiešākajā nozīmē. Un vēl, kas man ļoti iepatikās jaunums ar šo S Pen, tas ir Live Message. Tas nozīmē to, ka jūs tagad varat uzzīmēt kaut kāda veida zīmējumu uz ekrāna un nosūtīt to kā gifu saviem draugiem, saviem mīļajiem, teiksim, uzzīmēt kaut kādu sirsniņu, un tas viss pārvērtīsies, vai arī piezīmēt klāt kaut kādu tekstiņu, un tas viss pārvērtīsies smukā zīmējumā GIF formātā. Šādi tas izskatās no mana skata punkta, kas arī ir diezgan interesanti, un es domāju, ka jūsu draugiem tas viennozīmīgi patiks. Un runājot par šī telefona akumulātoru, šeit ir 3300 mAh baterija, kas ir nedaudz mazāk nekā tas ir S8 plus. Nezinu kāpēc, bet Samsungs ir izvēlējis nedaudz mazāku bateriju, bet viennozīmīgi var pateikt to, ka ilgums man nokalpo plus minus aktīvā režīmā, cik es viņu testēju apmēram 3 dienas bez uzlādes no 100 līdz 0, kas arī, manuprāt, ir diezgan nice. Un es domāju, ātri pie reizes varētu arī apskatīties, kas iekšā ir šajā kārbiņā, lai jūs, principā, zinātu, kas ir iekšā. Un, principā, šeit mums ir augšā mums ir grāmatiņas specifikācija, principā, īsts aprakstiņš. Un tad mums, protams, vēl komplektā nāk uzlādes kabelis. Protams, tā ir ātrā uzlāde, ātrais uzlādes vats ar pašu šito adapteri. Un kā jau plus mīnus viss tas pats, kas bija arī S8 plus, mums nāk komplektā jaunās AKG austiņas. Viennozīmīgi laba kvalitāte, pats viņas lietoju, un viennozīmīgi var pateikt to, ka no šīs austiņas ir super mega labas. Stanziņas, ar ko izņemt ārā S Pena zīmulīšus, un protams arī Type-C, kur var pārveidot uz USB, šeit jūs varat ielikt tiešā USB savējo flash atmiņu un izmantot USB krātu. Un, protams, arī pārējā no Type-C uz micro USB. Jūs varat ielikt tiešā šeit šo Type-C un izmantot micro USB
veco lādētāju, principā, kas ir visiem pārējiem Samsungiem, visiem pārējiem Android telefoniem. Un runājot par šī telefona, manuprāt, lielo pašu galveno mīnusu ir viennozīmīgi šī telefona cena, jo es domāju, nekurš katrs viņu varētu atļauties, un šī telefona cena ir ap 1000 eiro šobrīd latviešu tirgu, un jūsu ziņā paliek iegādāties viņu savā īpašumā vai neiegādāties, vai tomēr labāk iegādāties S8+, kurš ir pa pāris simtiem lētāks, un principā funkcijas pa lielam ir tās pašas, kameras kvalitāte ir varbūt tiešām ļoti līdzīga vai arī tāda pati. Nu, protams, nedaudz plus ir tas, ka ir duālās kameras šeit, ir S Pen, tāpēc viennozīmīgi jā, var pateikt to, ka šis telefons vairāk būtu paredzēts tādiem kā biznesmeņiem, kuriem šis telefons tiešām noderētu katru dienu darbā, un viņiem nevajadzētu nēsāt līdzi kaut kādus papildus bloknotus, lai pierakstītu ātrās piezīmes, viņš to visu varētu izdarīt šajā telefonā. Bet jā, bet kopumā dizains man ļoti patīk, kāds viņš izskatās no dizaina viedokļa, ir ļoti liela, kā jau es teicu, drošības sajūta, ka tu tur viņa rokās ir šīs mazās, mazlietiņi tādas asas maliņas, kas tiešām turot rokā viņa padara tādu drošāku. Turot rokās S8, kā jau es teicu, ir mazlietiņi tādas sajūta, ka viņš varētu izslīdēt ārā, bet patīkamāk ir turēt S8, bet tīrais drošības viedoklis varētu pateikt viennozīmīgi, ka Note 8 ir mazlietiņi drošāk turēt rokās. Un tāpēc jūsu ziņā paliek iegādāties viņu savā īpašumā vai tomēr ne, vai mazlietiņi pagaidīt, lai nokrīt cena, jo cena diezgan iespaidīga. Tāpēc liels paldies, ka noskatījāties šo videoklipu, būšu priecīgs, iespiedīsiet like pogu un komentāru sadaļā variet droši padalīties ar jūsu pirmajiem iespaidiem. Kā jums liekas, vai šī telefona cena ir adekvāta, vai tomēr viņa ir pārspīlēta, un kādiem telefoniem jūs paši dodat priekšroku? Ļaujiet man uzzināt savu viedokli apakšā komentāru sadaļā, un tiksimies manos jaunajos videoklipos un tiešraidēs. Uz redzēšanos, mani mīļie! Muā!